Vairāk nekā 20 miljoni eiro. Tieši tik daudz papildu līdzekļu ir nepieciešami, lai uzlabotu sociālās aprūpes pakalpojumu kvalitāti un to pieejamību Rīgā. Prioritārie pakalpojumi sociālajā jomā nākamajam gadam ir gana daudz. Viens no tiem – ilgstošas sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas pakalpojuma pieejamība un rindu mazināšana. Šobrīd vismaz 58% Latvijas iedzīvotāju palīdz aprūpēt vecvecāku vai kādu citu cilvēku, un nākotnē šis skaits varētu pieaugt, saka Latvijas samāriešu apvienībā. Aprūpes pakalpojumi ir dārgi, un vismaz 96% iedzīvotāju šo pakalpojumu pilnībā atmaksāt nevarētu. Tāpēc pašvaldībai ir jānāk talkā. Bet ja mēs runājam par šo voucheri, kā viņš tiek saukts tautā, tad protams, šeit ir divi skaitļi, 500 un 800, un tie 800 tika noteikti tenī brīdī, ka mēs sapratām, jā, nu tas varētu tuvoties pusē no izmaksām. Tas izmaksas aug gan ēdināšanai, gan personālam, gan visam pārējiem. Aprēķināts, lai mazinātu ilgstošas sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas rindas, nākamgad nepieciešama papildu 4 miljoni eiro. Visvairāk papildu līdzekļi, vairāk nekā 9 miljoni, vajadzīgi mājas aprūpes pakalpojumam. Tas tāpēc, ka arvien vairāk cilvēku kļūst aprūpējami un uzraugāmi, tostarp bērni. Salīdzinājumā ar pērnā gada pirmajiem 8 mēnešiem, šogad attiecīgajā periodā par 30% palielinājies bērnu skaits, kur saņem aprūpi mājās. Mēs aprūpē mājās nodrošinām viņiem vidēji 3,5 stundas dienā, kas patiesībā ir maz, daudz par maz. Protams, ka ļoti daudz tiek iesaistīti viņu iekšējie resursi, vecvecāki, radinieki un patiesībā mums tas ir izdevīgi, vai ne? Jo tad mums pašiem tik daudz no jāsmaksā, bet cik tas ir godīgi. Iecerēt arī jauni pakalpojumi, kuri palīdzētu tieši bērniem, taču no kurienes naudu ņemt? Es to situāciju raugos optimistiski, un es domāju, ka man izdosies varbūt ne pa visu, bet par tām būtiskākajām lietām. Es domāju, ka mēs panāksim un šīs jaunās programmas sāks strādāt. Ārpus ģimenes jauniešu aprūpe, uzvedības problemātikas risināšana, vecāku prasmu stiprināšana, atbalsts personām bez dzīves vietas un citas ir arī prioritāšu sarakstā. Aleksandrs Traumi, Ivaža Pickis, Latvijas televīzija.